Re, viss ēters ir te! Krievu literatūrā tā dēvētā sudraba laikmeta dzejnieks, dziedātājs, komponists un aktieris Aleksandrs Vertinskis savulaik teicis, ka savās dziesmās meklē īpašus vārdus un motīvus un dzied ar īpašu noskaņu katrā dziesmā ieliekot to, ko pats ir piedzīvojis un pārdzīvojis. Vertinska dzīve ritēja aizvadītā gadsimta pirmajā pusē, bet stāsts par sestošo personību jau šovakar Dailes teātra izrādē koncerts, kura nebija. Par šī vakara pirmizrādi stāsta mūsu kolēģi Jules Strenga. Как хорошо с приятелем вдвоем сидеть и пить простой шотландский виски. Tā traģēdija jau ir tajā, ka viņš visu laiku gribēja mājās. Skaidrs, ka viņš nav vajadzīgs dzimtenē. Viņš ceļo pa visu plašu Krieviju, kaut kāds 3000 koncertu, un raksta sievai un meitām, piemēram, nu tagad 10 dienas ceļā. Atbraucam uz viesnīcu, viesnīca slikta, bet labi, ka ir ūdens, jā. Aleksandrs Vertinskis sevi dēvē par tautas dziedātāju. Viņa dvēselē piemita dziļa smeldze, arī par dzīvi, kuru viņam nācās 25 gadus nodzīvot emigrācijā. Viena no viņām man vēl bļāva, Saša, Saša, aizvāciet to zosi, viņam plēš zeķubīks. Es tā nesapratu, par kuru zosi bija runa. Par to, kur mēs šodien ēdīsim vakariņās, vai par to zosi, kur piedalās skaistuma konkursā Miss Shanghai. Viņš redzēja prostitūtes, viņš redzēja liktenīgas sievietes, viņš redzēja... viņš pats tikai izdzīvoja to skumja klauna dzīvi. Viņš vienkārši dziedāja par to, ko viņš redzēja, un kā viņš pats teica, ka viņam katra dziesma tas ir dzīves stāsts. Tas Piero tēls bija... Cik var saprast, bija iespēja aizbēgt no sevis, noslēpties. Tā kā aiz biezas grīma kārtas. Viņš pats arī saka, ka viņš pirms uzstāšanās uzklāja tik biezas grīma kārtu, ka pat miesīgā māte viņu nevarētu pazīt. Kā tu domā, kāpēc es aizbraucu? Tāpēc, ka neieredzēju padomi var? Titulums atveidotājs Artūrs Krasniņš atklāja, lai tā pa īstam sajust Aleksandra Vertinska dzīve, ir vajadzīga arī personīgā dzīves pieredze. Kas, teiksim, man ir kopīgs ar to Vertinska dzīve, tāpēc, ka man vienmēr ir licies, ka es esmu brutālā veidā nežēlīgi izraidīts no savas bērnības. Te pašā laikā man ir neapzinātas ilgas atgriezties tajā bērnības zemē, tajā pieputinātajā ziemā Jelgavas dārzā. Iestudējuma koncerts, kuri nebija veidotāji, izrādē ļaus skanēt dziesmām krievu valodā, bet dienas grāmatu fragments Artūrs Krasteņš stāstīs latviešu valodā. Vertinska dziesmas aranžējis Kārlis Lācis. Šitanī izrādē mēs ņemam uz Krasteņa profesionalitāti. Es tā ne? Nu, es tur bišķiņu palīdzu. Man jāsēž visu izrādi, jāklausās, ko viņš saka. Cik viņš ir profesionāls? Dievs gan ir samācījies. Talantīgs čalis. Не покидай меня, мне бесконечно жутко. Pirmizrāde jau šovakar Dailes teātra mazajā zālē. Ilze Strenga, Normunds Čirksne, Latvijas televīzija.